Sveicināti Hatrick studijā. Pie mums viesos ir Nikolais Mazurs. Un kā ierasts, iesildīsim šo treneri ar maniem ātriem jautājumiem. Vai tu esi gatavs? Varam sākt. Tava personīgā pirmsspēles rituāla neatņemama sastāvdaļa? Laikam uzvilkt sākumā krēklu un pēc tam biks uzvilkam. Kāds sots sagaida tavas komandas spēlētāji, kurš spēles laikā aizskatījies uz kādu karsējumeiteni? Visiem veicās Covid. Nav karsējumeitenes, nav soda. Bet ja būtu? Nu, tas ir ļoti labi, ja spēlētājs var gan spēlēt, gan redzēt, kas notiek apkārt. Tas ir augsts līmenis spēlētājs. Tad uzslēja. Skaidrs, ka faniem neesot tribīnēs, nu cieša atmosfēra, bet kāds ir tas pluss no tā, ka nav fanu tribīnēs? Neņemot to, ka neskatās uz karsējumeitenes. Es domāju, ka nav plusi. Nav plusi? Ar faniem ir jāspēlē. Basketbols ir priekš faniem. Visu laiku labākais Latvijas basketbola treneris ir? Labs jautājums. Es domāju, Latvijai diezgan daudz speciālistu labi. Ir bijuši un ir. Tā kā, es negribētu nevienu izcelt, lai kādu citu varbūt kaut kā apvainot, bet mums tiešām ļoti daudz treneru. Labi treneri. Un kas ir tas sporta veids, ko tu skaties televīzijā, kas nav basketbols? Noteikti futbols. Noteikti pludmales volejbols, noteikti teiksim, pasaules kausa bobslejā, noteikti kaut kādas, teiksim, Eiropas čempionāti, vieglatlētikas, nu, viss, kas saistīts, kur latvieši startē. Hokejs? Hokejs arī, jā. Mazākā alga, ko esi saņēmis kā basketbola treneris? neko. Arī tā ir bijis. Gruzijā. Bet, ja esi saņēmis, tad kāds būtu tas mazākais cipars? Mazākais cipars? Tā, nu gan jau, ka tas bija sen kaut kad. Kāds tūkstos, laikam. Tas ir mazākais? Jā. Ja taviem bērniem būtu tikai divas izvēles, kļūt par profesionālu basketbola spēlētāju vai treneri, par kuru variantu būtu priecīgāks? Nu, droši vien par spēlētāju, jo treneris ir vienmēr uz uguns bumbas. Kaislīgākie basketbola līdzutēji, kuru klātbūtnē tu esi vadījis spēle? Permas Parma. Kas attēlots ogrus noved ģerbonī? Oi, labs jautājums. Bet neuzmanīgs, es nepateikšu. Ogrus fani noteikti nebūs priecīgi, ka mēs... Viss ir kārtībā. Nu, tu esi gatavs, pastīsimies, ko Armands tev uzdos. Šodien viesis atnāca ar kurpu pāri, ar dēlīti, un te rakstīt mūsu zem Latvija, un ar grāmatu. Un tas viss piestāv basketbolam, un tas viss piestāv Nikolajam Mazuram. Sveiks, Koļa! Nu ko, pirmkārt apsveicu ar to, ka esi nozīmēts kā galvenais treneris, un šovasar Latvijā, Rīgā un Daugavpilī vadīsi U19, mūsu jauno paudzi. Pasaules kausā, bez 5 minūtēm, vai tur viens otrs varbūt jau būs nodraftēts, jā? Nu, no tiem, kas tur parādīsies, vai ne? Tā varētu būt. Ja? Sajūtas un tas, kad pieteicis sev konkursam, neraustījies? Tu jau vispār neraustījies. Ko? Neraustījies? No konkurences? Nē. Nē? Nē. Mierīgi? Nu jā. Ko nu jā? Jā, mierīgi. Jā, mierīgi. Labi, bet mierīgi ir taps arī viens darbs, un pirms mēs ķeramies klāt tavai treneru filozofijai. Nu, šis ir stāsts par tevi šobrīd pašizaugsmes basketbolā. Dienas grāmata. Jā, te iekšā ir gan 36 nedēļu darbiņš, ko var atzīmēt. Paši var sarakstīt cilvēki, paši atbild uz jautājumiem, seko līdz savai disciplinai. Priekš kam tev šāds darbs? Kā tu līdz tādai lietai nonāci? Jo tas ir ārkārtīgi fundamentāli. Nu, pirmkārt, tad, kad es sāku vispār jaunas basketbolā strādāt, tas jau bija kā 20 gadu atpakaļ. Tie pamat čaļi bija 95. Gada dzimušie, 96. Gada dzimušie, jākam tagad jau ir 24-25 gadi. Tad mēs pierakstījām kladīties, visu kaut ko rakstījām kombinācijas, un tad, ja viņi izauga, tad es pārgāju profesionālo basketbolu, un tagad mani bērni paaugušies jau, kuriem jau tagad ir 12 un 10 gadi. Nu, lūk, un tad man radās ideja to, tās idejas apkopot, salikt vienā tādā kopīgā tādā darbā, lai palīdzētu tiem, kuriem varbūt tas sapnis ir tik spēcīgs, kad viņi meklē ceļus un viņi ir gatavi paņemt visu informāciju, kas ir apkārt. Jā. Izmantot to informāciju un pielietot, lai progresētu. Mm. Un tas darbs ir palielam par to, lai jaunais
sportists saprastu, kas ir pašdisciplīna, kas ir iemaņu veidošana, ko nozīmē būt profesionālam sportistam, ko nozīmē ziedot sevi, savu laiku, lai kļūtu par profesionālu sportistu, jo visiem patīk skatīties, kā LeBrons James met 30 punktus vai Stevens Karijs met no 8 metriem 3 punktnieks, ja? Vai kā tur spēlētāji pelna lielos kontrakts, bet zem tā viss ir milzīgs darbs un ļoti daudz nians, ļoti daudz detaļas. Un tāpēc es gribētu, lai jaunie sportisti un arī viņu treneri, strādājot kopā savos jaunas līgas treniņos, lai viņi tomēr pievērš vairāk uzmanības tieši basketbola fundamentiem. Pamatiem, jā, tieši tā. Un es domāju, tie pamati arī veidos to sākumu, to bāzi. Jā. No kuras pa pakāpienam tas jaunietis var iet uz augšu. Koļi, bet ejot cauri jaunas līgai un arī saskarsmē ar basketbolu, kas notiek Latvijā un arī ārpus, nu, vai tad tev bija sajūta, ka to treneri tā kā neprasa, tā kā nedara, tas ir tāds iztrūkstošs posms, jo šeit ir stāsts ne tikai par basketbolu, šeit ir stāsts arī par cilvēku. Ja? Te cilvēks paliek, šis basketbolis jaunais paliek labāks kā cilvēks. Nu, teiksim, ievērojot šo disciplīnu, šo pašizaugsmi, respektējot. Nu, pirmkārt, es domāju, ka arī ir tāds Tonijs Robins arī, ja, kurš vada milzīgos seminārus, kurš ir coach un tā tālāk. Ir daudz cilvēku, kuri jau pieaugušo vecumā, jau strādājot kaut kādus citus darbus, viņi tieši tāpat no rīta pieceļās un pieraksta savus notus, ja, viņi pieraksta savus dienas plānus, viņi sevi disciplinē, lai iet uz panākumiem, uz saviem sapņiem, ja, nu, savā darbā vai savā jomā. Un es domāju, jaunam cilvēkam tieši sākot basketbolu, savu basketbolu ceļu, jau tādā agrā vecumā viņš jau to sāk jau no jaunatnes jau tā kā iestrādāt, veidot, un tā disciplīna viņam būs tā kā vizītkārta. Tā kā savu veidu higiēnu. Jā, jā. Savu veidu higiēnu. Ikdienas, jā, tās ikdienas ieradumi viņi veido cilvēku beigās. Jā. Bet es to prasīšu to trenerim, vai tā trenerim arī jābūt ar šādu te? Teiksim tā, ar pierakstu, ar sistēmu, ar tādu atbildību pret šo te darbu. Tu te lietas sportistiem, ja? Tu te dresē viņus. Ja? Viņi atbild uz jautājumiem par sajūtām, kas bija pēc treniņu, ja? Tad viņiem ir kaut kādas vēsturisks konteksts šeit jāatbild, jāpameklē kaut kur atrast atbildi. Ja? A tev pašam arī tāda dienas grāmata, ka tev ir stingra kārtība apkārt? Nu, es pats daru to, kas man tieši vajadzīgs, ja? Kas, lai es kā treners augtu. Un es domāju, jaunatnes līgas trenerim šīs te jautājums iet kopā ar audzēkņiem, ar viņa audzēkņiem, lai viņš, teiksim, gatavojoties treniņiem, domāt, teiksim, par vairākām lietām, jo īstenībā basketbola treners, jaunas basketbola treners, viņš nav tikai basketbola treners, viņš ir arī audzinātājs, viņš brauc ar viņiem uz nometni, viņš brauc ar viņiem uz turnīriem, viņš pavada daudz laika ar bērniem, un tāpēc arī tās, teiksim, dzīves sastāvdaļa, viņa arī ļoti būtiska, ne tikai basketbols, ja? Un tieši tāpat, turpat ir disciplīna, turpat ir teiksim, tāda paškritika, iemaņas, ikdienas ieradumi, uzvedība, līderība, ir daudz, daudz, daudz kvalitātes, kuras nepieciešams sportistam. Bet šis darbs, mēs varam teikt, ka tas ir pandēmijas laika rosināts, ja? jo zin kā, nu, šajā laikā vispār daudz lietu ir citādi nekā ierasts, ne? Un nu, jāatrod ar laiks, atsimrot, laiks bija, ko, ne? Nu jā, nu sezona jau beidzās. Jā. Mums nebija ko darīt treneriem, mēs uz zāli nevarējām iet. Sezona beidzās ātrāk, jā. Trenēt nevarējām, un tad 4 mēneši, un viss bija beidzies. Bija tu kā, kas Latvijā dzimis kā krievs, kas nonācis ir Latvijas basketbolā, nu, zin kā, varētu tev uzprasīt, nu, a kā tu saredzi šo te mentalitāti latviešu basketbolistu? Jo mums dominēja šajā sporta veidā latviešu basketbolisti, ja, ka, nu, arī ir visādā ziņā, ja mēs saprotam, ka tie ir latvieši, kas spēlē. Tu esi krievs, tev ir no šajā ziņā priekšrocība, jo tu redzi citādi, no citas puses viņus. Latviešu treneri, kā latvieši skatās uz latviešiem? Kā tu skaties uz viņiem? Ko tu redzi? Varbūt atšķirība nav tieši latvieši vai krievi. Jā. Nu, tāda liela atšķirība. Ja mēs arī paskatāmies, teiksim, daudz krievu treneri ir futbolā, bet Latvijas futbolam arī nav baigie panākumi. Ne, vai Latvijas hokejam. Nu, tādā mērogā, kā Kristaps Porziņš, pieņemsim, jā? Tā kā mēs nevaram teikt. Bet es domāju, ka vienkārši katram jābūt prasīgākam pret sevi. Ja treners būs prasīgāks pret sevi jaunatnes basketbolā, ja trenējot 8-gadīgs puiks, un viņš gribēs viņam iemācīt, un viņš ies ar deksmi, ar fanātismu, tad nav starpības, vai tu Latvijas vai krievs. Tu vienkārši uzstādi noteikums, prasības, un tu esi prasīgs pret sportistiem, lai viņi strādātu, lai viņi izdarītu. Un es domāju, ka tāda cilvēciskā īpašība ir, nu, piemīt, es domāju, visiem, jebkuram cilvēkam,
kad viņš, piemēram, tagad, nu, apņēmies kaut ko darīt, jā. Tagad paiet nedēļa, divas, trīs, un tad jau tā uzmanība pazūd. Un tad atslābinās un palaiž garām daudz detaļas. Nu, bet strādājot... Tas nav viegli. Klubos strādājot, tu taču šaties šos sportists, ja? Šīs īpatnības, rakstura iezīmes un tās, nu, tās etniskās atšķirības, tur neizbēgam var redzēt. Ja? Rakstura iezīmes kaut kādas specifiskas. Ja? Latvietis, lietuvietis. Ir starpība. Jā. Ir starpība. A kāda ir? Nu, garā iekšējā. Garst. Kaujinieciskais tāds, nu, piegājiens lietai varbūt. Bet es domāju, tā arī Lietuvā konkurence veido to, tāpēc, kad, nu, visi Lietuvā spēlē basketbolu un tikai pēc tam iet uz citu sporta vietu. Jā. Un visi grib būt basketbolisti. Jā. Katrs vecāks grib, lai viņa bērns Lietuvā būtu basketbolisti. Jā, jā. Un es domāju, tā atlas kopai arī atrod tos raksturs. Mm-hmm. Nu, tādus, kas no tās māsas atsījājās. Ja mēs paskatāmies tehnisko arsenālu, jā, es neteikšu, ka latvieši ir vājāk tehniski arsenālā kā lietuvieši. Mm-hmm. Un noteikti ir augstākā līmenī nekā krievis basketbolists. Jā. Kaut gan krievi ir ļoti milzīgi. Bet tur ir resursi. Nu, nu, vienkārši atlas, dabīga atlas. Tā ir, jā. No daudz vairāk cilvēkiem. Bet tev pieder tāds izcils teiciens, un tev būs tagad jāmēģina paskaidrot. Tu, vērtējot atsevišķus, nu, stāsts sacensībās, kurās es pats aizstāvēju ar komandu godus, un nav sanācis, varbūt, jā, tavs citāts. Pauti ir tikai Jani Čenokam. Tu zini, par ko ir runa? Tas ir tavs citāts, jā? Jā, jā, jā. Kas notika? Kas tev pamudināja teikt toreiz šo frāzi? Atceries? Tas bija kādu laiku atpakaļ, bet es domāju, tam ir īstenībā liels pamatojums. Nu, tāds apakšā stāv. Ja mums būtu vairāk vispār sportisti un vispār cilvēki visās jomās, biznesā, politikā, sportā ar tādu raksturu īpašanu, ja? Jā, kad viņš izdarīs to pašā svarīgākajā brīdī. Dodiet man, jā, apmēram. Es izdarīšu. Jā, bet es domāju, tad, ja mēs ņemam bobslejistus, jā, dukurus, brāļus šitus, visi, kas tur nostartējuši, jā, tur top sportists, viņiem ir tas. Tas ir iekšā. Viņiem tas piemīt. Tā atspēr ir. Viņiem tas piemīt. Tā atspēr ir, jā. Bet, nu, saskarsmē ar to paudzi, kas tagad ir aktīvi, jā, nu, tev ir pasakainā izdevība bijusi sev apklāt tai slavenajai, šobrīd mēs sākam droši pārliecinoši U18 izlasēji, 2013. Gads, it kā 4. Vieta. Labs sasniegums, bet tajā komandā ir Pasešņiks, Porziņš, Šmits. Ar šiem trīs jau pietiek, lai tur, un tev nebija medaļa. Nu, tavu pārdzīvojumu bija tik atklāti, ka likās, nu, žēl palikt tevi, skatīties uz tevi. Tu tā kā saprati, ka, nu, kā trenerim, nesanāca kā trenerim. Nē, nu, protams, bija pārdzīvojums, bija tā sajūta, ka tā ir neveiksme. Jā. Bet, ja tu paskaties no sāniem, atjot un noņemot nost emocijas, jā, un pārnalizot katru spēli to brīdi, jā, mēs vinējam lietuviešus. Pārliecinoši izslēdzam Saboni ārā un nonācām līdz Horvātiem. Spēles otro puslaiku mēs spēlējam bez Porziņa, kurš dabūja trīs piezīmes, nesportisko, tehnisko un nespēlē. Tas ir viens. Andžejs Pasečiņš, kurš nekad nebija izcēlējis ar izcilu fizisko sagatavotību, bija izcilu nospēlējis to pirmo turnīru daļu, 6 vai 7 spēles, un uz beigām viņam arī jau pulvers gāja uz beigām. Mhm. Tad bija tādi gadījumi, man vēl ir tiesa, vēl viens videoklips, kur tiesnes stāvot 2 metru attālumā no bumbas, Horvāts spēlētājs izpildi 3-4 soļus bez dribla ar tīrāko nostaigāt, iemet 3 punktu metienu pēdējā sekundē, tas bija pēdējās 2 minūtes spēlē, un viņš viņu nenosilta. Un Jānis Gailīts, kurš bija man asistenti tad, viņš spēra pa krēslu, arēnā Rīga, ar kāju, un tiesnieši mums nedod tehnisko piezīmi, pēc būtības tā ir tehniskā piezīme, mums jāsod pa to. Jā. Un nevarēja paskaidrot, kas tur bija tajā spēlē. Mm. Un tur bija tādas situācijas, tādi momenti, un mēs tāpat nonācām līdz pēdējiem metieniem, kuru mēs aizmetām garām. Mm-hmm. Un mums bija iespēja tāpat uzvarēt. Vai tāpat tu tagad var paskatīties, piemēram, kā treneris uz šo te pēdējā laika slavenāko gadījumu? Nu, mēs netiekam uz Eiropas čempionāta fināla turnīri, ja? Nu, panalizē kā treneris. Ja, šo spēli pret Bulgāriju, ja? Kas tur ir? Kas tur tavuprāt ir kā, nu, kā trenerim, kas neizdodas komandai? Ko tu būtu darījis citādi? Bet nu, es tā kā pēc kaujas jau vienmēr ir gudrāk cilvēki, vai ne? Zin kā, var paskatīties. Nu, pirmkārt, es domāju, ka Roberts bija grūtā situācijā. Tas ir, nevienam trenerim nebūtu viegli tajā situācijā strādāt. Pirmkārt, tāpēc, ka spēlētē mainās. Nu, tev ir viens sastāv, tad ir cits sastāvs. Mēs varam pateikt, ka jā, mēs zinām labu spēlētājs,
bet tie spēlētāji no saviem klubiem atbrauc dažādās kondīcijās. Mm-hmm. Dažādos spēļu laikos viņi ir bijuši. Mm-hmm. Viņi bijuši dažādos, nu, teiksim, apstākļos. Un tad viņi atnāk, yeah. un uz viņiem tas sloks. Man tagad jāvinē spēlē tikt uz Eiropas čempionātu. Yeah. Uz pašiem spēlētājiem. Yeah. Uz treneri. Un varēja redzēt, ka viņi vienkārši nebija atbrīvot spēlē. Mm-hmm. Jā, nu tas, es domāju, visu lietu. Jo, ja mēs panalizējam, nu, tu pieminēji slogu, vai ne? Tad cik viņi ir saskārušies paši savās karjerās ar šādu slogu, tad tur arī, nu, tur nebūtu tā, ka mēs teiktu, jā, viņi ir pārbaudīti, ja? Viņi ir to ir atēdušies, viņi zina, kas, ko viņi izdarīs, ja? Nu, arī viņiem tas ir ne tikai slogs, bet, nu, faktiski saskarsam ar kaut ko tādu, ka, nu, sanāks, nesanāks, un tu pazūd tā pārliecība. Pazūd tur tie Janičēnoka pauti. Ko? Un tas ir īstenībā mirkļa jautājums. Mm-hmm. Jo pazaudēt pārliecību maču laikā, maču viena gaita ietvaros. Viens uzbrukums? Arī jā. Arī tas var būt, jā. Un pēc tam, kad ir nākamais metiens sasteigts, un kaut kas nesanāk, un tad jau vajag kādam iedot bumbu rokās, kurš izdarīs. Mm-hmm. Bet tajā brīdī, tajā spēlē, tas cilvēks neatradās vienkārši. Mm. Nu, es neprasīšu tev, ko tu darīji. Tu es tikai vaicāju vienreiz, tu neatbildēji par Štelmacheru vietu, bet aizstāvot savu kolēģi, jo tas ir normāli. Tā ir treneru ģilde, ja, kurā jūs darbojaties. Nu, kas ir tie vārdi, ko tu var teikt sabiedrībā un teikt, veči, viss ir skaidrs. Te bija Štelmachers ar savu komandu, ja, viņam bija iespēja, bet aizstāvot, nevis aizstāvot, bet vērtējot Štelmacheru kā treneri, vērtē Mazurs kā treneris. Es pirmkārt domāju, ka Robertam bija skaidrs plāns, jā. Kā viņš grib spēlēt, kā viņš grib rotēt spēlētājus. Viņam ir savs redzējums par spēlētājiem, kuri bijuši, un es uzskatu, tādam arī jābūt. Mm-hmm. Viņš izvēlējās noteikti kaut kādu spēlētāju rotāciju, kas viņuprāt tajā brīdī bija gatava spēlēt, bija gatava uzvarēt. Spriest, vai viņš izvēlējās pareizi vai nepareizi, tur kādam bija labāks laiks, mazāks laiks un tā tālāk, tā atkal tajā brīdī ir treneru izvēle. Mm-hmm. Un viņš arī cilvēks, kurš kļūdās. Nu, pēc rezultātu mēs redzam, ja, kad kaut kas nesanāca, tas nozīmē, ka beigās treneris ir vainīgs. Jā. Un mēs kā treneri to esam izjutuši savas ādas visvairāk. Mm. Jo jebkurš treneris zaudējums, jebkurš lielais zaudējums ir... Ir treneris zaudējums. Ir treneris, skatītāji, jā. Spēlētāji, vadība, pilnīgi viss. Treneris ir pa lielam beigās uz ugunsbumbas sēž. Jā. Jā. Nu, lūk. Un es domāju, ka tajā spēlē bija daudz apstākļu sakritības tādas. Nu, nosauc kādas divas, kuras, ko tu ieraudzīji? Nu, viss kopā. Es domāju, ka tas mirklis ar tiem tekstiem, jā, ar to video, kas bija pirms tām. Tāds, nu. Tas ir viens. Tālāk varbūt kaut kāds brīdis, kur kāds spēlētājs bija nomainījis, varbūt, kurš varbūt tajā brīdī varētu palīdzēt, bet mēs to nezinām. Mm-hmm. Tā kā, nu, kā tev teicu, pēc kara visu gudri runāt, spriest, kā būtu, ja būtu. Es domāju, ka vienkārši jāskatās Latvijai tālāk, Latvijas basketbola savienībai, Latvijas basketbola sabiedrībai jāskatās tālāk. Jābūt vairāk vienotiem. Jā. Nevajag neko dalīt, jo basketbols ir viens. Un nav mums tik daudz ko dalīt? Jā, tieši tā. Un ja tas izdosies, un tie spēlētāji vienoti nāks ar sirdi uz izlas un spēlēs, tad es domāju, tāds neveiksmi nebūs. Akoļi, ko tagad saka par šo pēdējā laika konkursu, kas arī ap izlases tiek veidots? Nu, tad meklējam treneri, ja mums tur vajag noteikt labu treneri, jo šitie vietējie netiks gālā, mums ir tāda paudze. Nu, kā tu to redzi no savām pozīcijām? Basketbola savienība arī var saprast. Viņus tomēr spiež sabiedrību un spiež uz to, ka tomēr tā izlase ir jātiek, jo spēlētāji tomēr ir talentīgi. Jā. Tagad uz doto brīdi tie pieejamie treneri nav tik daudz, mm-hmm. kuri varētu strādāt ar lielo izlasi. Un loģiski, ka viņi skatās kaut kādā virzienā, un citas valsts pieredzes ir bijušas, kad ir ārzemju treneris ir kaut ko sasniedzis ar izlasēm. Tas nav slikti. Jautājums, ko atrod un ko paņem. Jā. Un kāda ir komunikācija tālāk ar spēlētājiem? Nu, tu jau zini, kas tagad izvirzījies priekšgalā, ja ne? Jā. Šis tāls. Nu, ko tu saki par viņu? Es zinu, kā viņš strādā. Un kā viņš strādā? Viņam ir vajadzīgi meistarīgi spēlētāji. Labi. Meistarīgi spēlētāji. Viņš ir ļoti prasīgs. Jā. Viņam vajadzīgi aizsardzība kā tāda. Enerģija. Viņam ir vajadzīgas fundamentālas lietas. Mm-hmm. Vispār no spēlētāja. Mm-hmm. Un es domāju, ka viņš ir tas cilvēks, kurš ar savu emocionālo, teiksim, nu, to pieeju, jā.
varētu atmodināt varbūt tās dziļās, tās dzīles, apslēptās, jā, kaut kur, kas tur sēž katrā, jā, kad mēs iesim kaujā vienoti un bez bailēm. Nu, bez tādas spiediena paša sev, ka mēs uzliekam kaut kādu slogu. Jā. Kā to treneris var izdarīt? Par to mēs parunāsim pēc reklāmas ielas. Tagad reklāma un pēc tam par to, kā var atmodināt latvietī basketbola zvēru. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit. Kā latvietī pamodināt basketbola zvēru? Par to es runāju ar treneru Nikolaju Mazuru, kurš šajā vasarā mēģinās pamodināt basketbola zvēru mūsu U19 izlasē, jo tu vadīsi, Koļa, mūsu izlasi šajā kaujā. Tas būs talantu festivāls, neapšaubām uz tā fona, tu kopā ar musējiem. Taču, apskatoties tavu karjeru, sākam ar to, atgādini, kā Krievs Bauskā piedzimstot, spēlējot visu iespējamās spēles, kur basketbols ir pēdējais tavā Krievs skolā, vai ne? Jā. Tu nonāc beigās pie basketbola trenēšanas. Nu, tas man nav skaidrs. Kā tas var būt? Godīgi, līdz kaut kādam brīdim es arī pat nenojaut, kā tas notikās viss kopā, jo sākot ar brīvo cīņu, tur pirmajās klasītēs, tur 4 gadus, pēc tam hokeju, pēc tam futbolu, un tie visi sporta veidi arī izuda kaut kādā brīdī. Nu, teiksim, bija treners, viņš vadīja brīvo cīņu, un pēkšņi viņš pārvācās uz Rīgu, un pulciņš vairs nenotiek. Mm-hmm. Nu, ko darīt? Nu, tev uz nākamo? Jā, ejam uz hokeju. Jā. Visa klasa no brīvās cīņas iet uz hokeju. Jā. Pēc tam visa klasa, kad hokejs beidzās, iet uz futbolu. Mm-hmm. Nu, un tad spēlējot visos tos rajonu mačos, tur starp skolām, tur futbolā, visos iespējamos sportos, vieglatikās, tad es iepazinos ar basketbola trenera dēlu. Jā. Un viņš man pasauc, ejam uz basīt. Jā. Un tajā brīdī es laikam latviski runāju kādā, nezinu, 8. klasē, nu, ļoti vāji. Pat ļoti vāji. Un nonākot, kā saka Latvijā, latviešu sporta veidā, klausies. Bet vienā brīdī taču var no malas skatīties un teikt, ja, nu, ko tu saproti, nu, kur ir tev pamati, ja? Nu, ko tu te lieni, ja? Nu, apmēram tā, saskāries ar tādu attieksmi? Droši vien, ka nē, tāpēc, kad es tā, man patīk strādāt, es mazāk runāju un vairāk vienkārši eju uz zāli, un es zinu to, kad jebkurš darbs un darba augļi un darba rezultāts beigās parādīs, kas tu esi, jo nav jēgas runāt. Kāpēc basketbola treneris un ne futbola, piemēram? Nu, pirmkārt, jau basketbols man tajā brīdī iegāja sirdī tik dziļi, kad no tā pirmā treniņa es cēlos un gāju gulēt ar basketbolu. Jā. No tiem, un tie kaut kādi 16 gadi? No 16 gadiem līdz šim brīdim, nu, tas ir tikai basketbols. Iemīlējies uzreiz, jā? Jā. Iemīlējies uzreiz. Bet kā tu meklēji, kā saprast basketbolu? Pie kā tu gāji? Kas ir tie ceļa stabi vai tie virzieni, pie kuriem tu tiksim, tā kā pieķeries un ieraugi? Jo ir jau kaut kāds plāns tev. Ja tev patīk tas, nu ko darīt? Nu patīk Bauskā, jā, basketbols. Nu, tālāk. Nu, pēc jaunas līgas, protams, beigām Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija. Jā. Kā pirmais atspēriem punkts, lai iegūtu izglītību. Un tad ir treneri pašinstīvi pa lielam visu. Nu, visu klauvēja pie duriem. Klauvēja pie duriem, jā? Jā. Iet semināros, mācīties kursi, prasīt, uzdot jautājumus. Tieši tāpat, kad es vēl kā amatieris tur spēlēju kā students, jā? Es vienkārši gāju pie Valda Valtera, viņš vasarā vadīja treniņus. Es viņam prasīju, Valdi, vai es varu trenēties? Un ko viņš? Viņš teica, ok, nāc. Neizmet te vārā? Nē. Es viņam uzdevu jautājumus, viņš man atbildēja. Okay. Viņš man palīdzēja tur to saprast, šito saprast tālāk Vitālijs un Braško. Jā. Kurš trenēja tajā brīdī savu dēlu, kurš spēlē Maskavas CSKA un tur Ukrainā un tā tālāk. Mēs gājām un pie Vitālija trenējāmies. Jā. Mēs izgājām visu viņa fizisko sagatavotības tās programmas, kā viņš sauc procents. Jā. Un bija tāds laiks, kad vienkārši zālē tika pavadīts 6-8 stundas dienā. Tad no fanātisms, absolūts. Absolūts fanātisms. Jā. Jā. Nu labi, kurš tad treneris ir tev pielicis roku, jo tad, kad tu tagad CV savu aizstāvot Latvijas basketbola savienībā nolaidz šeit priekšā, ko tu esi darījis, oj, kas tik nav izdarīts, jā. Un it kā, nu tu saki, jā, man es jau 20 gadus, tā kā esmu gandrīz vai te pie basketbola, jā. Nu daudz kas ir sanācis kopā. Kurš treneris ir tas, kas tavu raksturu nosaka kā trenerim? Jo tev ir tu esi audzēknis kādam skolotājam. Jā.
Tā ir, jā. Tas ir Valdis? Vai? Tā ir kombinācija. Noteikti kombinācija. Noteikti fiziskās sagatavības pamats es iegūst no Vitāliju Braško. Jā. To, kas bija jāzina arī kā jauniešu, jaunas līgas trenerim. Jā. Ka viņam jāsaprot fundamentālās lietās par fizisko sagatavotību. Jā. Tad, protams, nākamais ir Valds Valters, ar kuru pavadījām 3 gadus VFA, atjaunotajā VFA no 2006. Gada laikam nemaldos. Un tad man kā jaunam trenerim tajā laikā vislabākais, kas varēja būt, ir braukt izbraukumā ar autobusu. Kāpēc? Jo tad es Valdaram varēju uzdot jebkuras jautājumus. Laiks ir. Jā, un mēs braucot uz Lietuvu, un es viņam varēju prasīt, ko es gribu, ko man vajag. Bet, piemēram, kāda rakstura jautājuma tie ir? Nu, piemēram, kā jaunam trenerim. Par taktiku, par detaļām, par metieniem, par vispār par basketbolu. Ap basketbolu. Tās sarunas ir ap un par basketbolu. Jā. Un tad nākamais nāca Kurtinaits aiz Valda. Ar savādāku pieju, ar citu disciplīnas līmeni, ar citu redzējumu par basketbolu. Bet īstenībā ar tādu, teiksim, Kurtinaits ir tas, kurš varēja Valda talantu ielikt kaut kādos rāmjos. Nu, teiksim, tie stili, jā? Jo Valdis ir talents, tas ir redzējums, tas ir tāds spēles plašums. Vai stihi. Tāds plūstošums uzbrukumam. Rīmas savukārt ir tāds sistēmiskāk un disciplinētāks. Bet to talentu mācēt integrēt tajā disciplinā un kārtībā. Ja paskatāmies Eurolīgu, NBA noteikti top komandas, tur pirmkārt ir disciplīna. Kurā integrēts ir augsta līmeņa talents. Tas ir tavs pamata postulāts, jā, arī kā trenerim. Disciplīna vispirms. Es gribētu, jā, lai mani audzēkņi, mani spēlētāji pirmkārt būtu disciplinēti. Un tajā disciplīnas, tajās robežās un rāmī, viņi varētu sevi realizēt savu talentu, savu spēju, savu tehniku un, teiksim, parādīt maksimumu, ko viņi... Koļ, es atceros, Valds reiz man teica, tas Mazurs, tu paskaties, viņš tur mācās spāņu valodu, tas tur vēl tur aizies kaut kur pasaulē, ja? Nu, spāņu valodu mācījies, bet aizbrauc uz Krieviju trenēt. Kas ar spāņu valodu notika? Tas plāns bija tiešām tāds, ka nu, mācīšos spāņu valodu un braukšu tālāk, meklēšu citus, teiksim, tādus valdus tur Spānijā un atkal kritīšu uz nerviem viņiem, bet dabūšu, ko gribi. Tā? Daļai ir, jā, bet es, tad, kad tu nonāci jau līdz kaut kādam, nu, teiksim, es tur pabiju tur un tur, tagad ir skaidrs tirgus, ja? Jā. Ir skaidrs, es esmu prece īstenībā priekš klubiem, ja? Spēlētājs ir prece priekš klubiem. Un tagad man ir kā prece jāpaceļ savu vērtību. Citu klubu acīs, citu general manager acīs, ar savu darbu, ar savu rezultātu. Jā. Un kā Krievi saka, darionamu kaņu v zubuņas motrat. Ar latviešu tā saka? Ja tev ir piedāvājums strādāt Krievijā, un viņš ir atbilstošs līmenim, tad tu, protams, viņu pieņem un brauc un strādā. Jā, bet pirmais piedāvājums tā arī nesanāk līdz galam. Uzreiz ir skaidrs. Maskavas Dinamo, it kā, nu, forši, jā. Tu tur esi blakus, asistents, jā. Nu, šie bankrots. Nē, es biju galvenais Maskavas. Tu pat galvenais, pareizi. Es biju galvenais treners, jā. Bankrots. Jā. Pēc diviem mēnešiem. Jā. Jā. Nu, kā, tu tur no... Nu, čau, nu, un tālāk Grūzija. Jā. Tā pirmā sastapšanās ar Maskavas Dinamo sistēmu, ar klubu, ar lielu valsti, tam līdzīgi, nu, un tas viss pazūd. Ja? Nu, tur ir jau rokas var nolaisties. Es domāju, katram cilvēkam tie kritumi nāk, lai tu varētu piecelties un spērt solis priekš tālāk. Es neizbēgam. Jā, kā mācība. Jā. Tev vienkārši no tās situācijas jāpaņem labākais, kas ir bez basketbola ģimene, bērni, ir vēl kaut kādas lietas. Ja nav basketbols, tad tu vari darīt kaut ko citu vēl. Jā. Un turpināt vienkārši strādāt, turpināt iet uz savu mērķi. Nu, labi, Kaļi, bet ko, nu, ko tu esi paņēmis tad no tās vienas spēles, kas tu bija pie Autodor? Ja? Tad pirmsezona, un tad ir sezonas pirmā spēle, un pēc pirmās spēles tev komandas īpašnieks pasaka, paldies, tu vairāk neesi vajadzīgs. Ko tu var paņemt no šādas situācijas? Jo tā ir katastrofa no vienas puses, bet... Nu, pirmkārt, es zināju jau pirms spēles, kad es jau esmu atlaists, ja? Tas jau bija skaidrs. Tiešām. Jo mēs jau bijām, mums bija konflikts situācija jau pirms tam. Kas par konfliktu? Nu, mēs bijām norunājuši, kad es atbildu par treniņu procesu. Jā. Un viņš nejaucās treniņu procesu. Viņš tas ir īpašnieks Radionovs. Jā. Nu, tas ir audios personāli. Labi. Protams, kad viņš savu vārdu
nejaukties treniņu procesā neturēja. Ekspektācijas par to, ka tagad jaunie krievu spēlētāji, kuri nav spēlējuši VTB un kuri nākuši no Krievijas otrās superlīgas, tā kā LBL 2, un viņiem būtu jāspēlē VTB, tas ir 5 pakāpienas starpā tur, ja? 5 posmi. Kad viņiem ir jāspēlē, kad viņiem ir jāparāda rezultāts, tur mums domas nesakrita. Un es turēju savu vārdu, es saku, man nav problēmas, ja tu netur savu vārdu, mēs varam šķirties. Viss. Nu pagaidi, bet tas ir īpašnieks. Viņš Jā. Maksā par to, viņš maksā tev, Jā. Maksā spēlētājiem. Nu nav tā doma, ka principā, nu tu esi viņa rokās lele. Nu jā, bet man ir līgums, ja viņam neapmierina un mēs nevaram izpildīt to, ko mēs sarunājam. Jā. Nu tad es atvainojos maksā to, kas ir uzrakstīts kontraktā un mēs ejam katru savu ceļu. Tad sanāk, ka būtībā šis piemērs arī kaut kādā mērā nu, tavu basketbola, teiksim tā, vērtība arī nosaka. Ja? Jo principā cilvēki redz, kas saprot basketbolu, tad bija viena spēle, uzdod jautājumu, visiem ir skaidrs. Tad viņš paliek pie saviem principiem, treneris Mazurs, tā, vai ne? Jā, un arī īpašnieks tajā gadījumā. Tā kā? Viss ir skaidrs gan par treneri, gan par īpašnieku. Nu, es domāju, Eiropā un pasaulē, es domāju, Aftadors ir vienīgā tāda organizācija, kur var rasties tāda situācija. Bet trenerim attiecības ar īpašnieku, nu, kā tu faktiski noformulēt priekš sevis? Ja? Kādām tām jābūt? Pirmkārt, viņam jābūt ir ļoti profesionālām. Viņas nevar būt draudzīgas. Nu, tādas draudzīgas, es domāju, ka... Čomisks. Jā, čomisks, jā. Mm-hmm. Tāpēc, ka darbs ir darbs. Un īstenībā, ja īpašnieks pielēš treneri pa tū par čomu, jā, tad treneris atslābināsies, tas ir cilvēciski. Jā. Un tad viņš gribēs nu, kaut kādu atlaidīt no trenera, nu, no īpašnieka, ja? Lai tur iedot vēl kaut kādu iespēju. Jā. Īstenībā ir tā, tu esi darba devējs, es nāku, daru darbu un man jāparāda rezultāts un viss. Un viss ļoti vienkārši. Ja es parādu rezultātu, es turpinu strādāt, ja es neparādu, es meklēju nākamo darbu. Mm-hmm. Tāds ir jebkura trenera darbs. Ja mēs paskatāmies visus trenerus, kas ir strādājuši kaut kur ārpus Latvijas, tā ir realitāte. Ja, un tas arī starp citu leģionāru, tā ir formula, jā, ja tu brauc kaut kur spēlē kā leģionārs, tas pats, ja parāda rezultāti, nestāst, ka tev kaut kur ņem darbā, jā. Cik ilgi tur nospēlēji? Jā. Bet tagad Ogres galā un Ogres īpašnieki kluba vai saimnieki, nu kādas tur attiecības veidojās? Nu mums vienkārši ir profesionālas attiecības basketbola ziņā, jā. Bet nu Latvija tomēr ir maza. Un tāpat cilvēki ir pazīstami, un līdz ar to arī izveidojās arī draudzība. Tādas draudzīgas attiecības, tas ir tikai normāli. Jā, bet kā klausies, Koļi? Nu, tagad atkal interesanti paskatīties uz tavu personību. Tur Vefiņš, ja? Latvijas čempions, starp citu, kā galvenais. Ja? Tad tur Krievija izmalt, ja? Normāli, arī tur pieraksties. Ja? Gruzija ar pavīdām. Un klubi arī, ja? Tur Jūniks, Perme, ja? Tur... Un beigās tagad Ogre, ja? Tas jau, es teikšu, pagaidu, tu jau tā kā zemākais nokāps. Atpakaļ? Kaut kur? Nesaka 5 pakāpienas, bet nu, tā kā zemāk. Ko? Jā, nu tas ir acīm redzam, jā. Jā. Bet arī šajā situācijā ir kaut kāda vērtība un īstenībā mm-hmm. ļoti liela vērtība. Pieņemsim, ja es 5 gadus neesmu bijis mājās, mm-hmm. un tad tas laiks, ko es pavadu šeit, viņš ir tuvāk bērniem. Jā. Un ir tieši tāpat laiks attīstīt sevi tālāk. Jā. Varbūt ar mazāku spiedienu, jo tad, kad tu spēlē, teiksim, nu, tajā līmenī pie tām prasībām, jā, liekas, ka tur, nu, treners tur vada, tur kaut ko dara, bet tajā pašā Permā pusotra gada laikā uz katru spēli nāk 5000 vai 10000, tā pilnā arēna sanāk, avīzēs visur raksta, cilvēku uz ielas tev pazīst, restorānā tu atnāc, tev neļauj maksāt rēķinu, tāpēc, ka tu esi treneris galvenais. Tev, es atvainojos, stomatoloģija aicina tev zobus pavēlti, tur kaut ko izdarīt, un tur ir tāda attieksme par treneri, bet viņi arī grib rezultāti. Un ja tu spēlē skaisti labi, tu vinnē, tevi nesa uz rokām, bet tu zaudē divas spēles, un situācija pilnīgi kardināli mainās. Policija un saka maksā. Nu, mēram tā, vakardien zaudējāt. Ļoti tuvu tam. Un tāpēc tu nevar pacelt degunu pa augstu, un tu nevar, ja tu nokrīt, tu nevar vienkārši sevi iznīcināt, pats noēst. Uz zemes jāstāv. Jā, tev jābūt ir gatavam,
jebkuram pavērsienam. Tad paskatīsimies, cik gatavs tu esi, man kolēģi Agnete, arī mēģinās tev sagatavot pavērsienus sociālajos tīklos. Viņa ir parakājusies, nezinu, cik tu esi aktīvs tur. O, tu sāc smaidīt? Es neesmu aktīvs tur. Es domāju, ka tur nekas daudz nav. Nu, tagad tu smaidi, varbūt pēc tam tu sarksi. Varbūt. Labi, Agnete, pārbaudi viņu. Paskatīsimies, treneris Koļa Mazurs, ko viņš tur ir atstājis? Kādas pēdas un nospiedumus, lūdzu? Man tev, Nikolai, arī būs daži jautājumi, bet nu tādi viegli par tavām bildēm, ko es atradu sociālos tīklos. Visos iespējamos. Ja? Nekas tāds. Skatamies uz pirmo. Sāksim ar ko sanāku. Tā, kur tas ir un tev ir uz galvas pavārnīca, ja? Šitā ir leģendārā bilde, laikam, no pirmā kursa Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, bet tas ir kopmēs, jā, progresa iela 4. Es tur esmu bijusi. Piektais stāvs. Gatis Kidals, Rinalds Salmiņš, es, Teikana, Pāna, kurā nekā nav vairs. Var pieteikt, kad no rīta ceļoties, prusaki līda pa gultu, apkārt visu kaut kur, jā. Tā kā, diemžēl tāda ir realitāte Latvijas universitātēs. Diemžēl. Nu, šeit arī dubļu cīņa. O. Kas par pasākumu? Tā ir Kandava, pilsētas kaut kādas svētki bija. Un tā ir mix grupa. Ziedons Jansons, Līga Jansons, Sāles Mētra, Jānis Vojens un es. Un tad mēs spēlējām. Nu, Jānis, kā parasti, viņš negāja baigi laukumā. Viņš tur baigi nesmērējās. Tad mēs tur žēl, apavi bija, viss bija. Tas ļoti jautri. Mēs īstenībā spēlējām. Reku, tāds laukums arī bija. Un tā mēs spēlējām, tā mēs lidinājāmies. Un kas notiek šeit? O, tā ir īstenībā tāda laba pieredze. Es domāju, ka manā dzīvē tas mirklis daudz ko izmainīja. Es aizbraucu uz Āfriku, talantu meklējumos uz Nigēriju, uz Lagosu. Reku, šis ir treners, kurš man tā kā uzaicināja. Šie čaļi, kas tur ir virs 2010, 95, 96 gada dzimušie. Bet ne par to es stāstu. Es aizbraucu tur viņus patrenēt. Un kad es ieraudzīju, kā tur viss notiekās, kā piemērs varbūt ātri izstāstīju šī laiks, tad reku, šis laukums, grozs, kaut kāds pļava vienkārši pa vidu. Pūkstens četros jāsākās tam treniņam, un bez desmit neviena cilvēka nav. Vienkārši neviena no šiem cilvēkiem. Es viens atnāku, un tas cilvēks, kurš man atved tur. Un tad pāri žogiem, pāri malām sāk līst no visām pusēm, no visām malām čaļi. Mm-hmm. Un šis bars sarodās 10 minūtēs. Un, protams, mēs tur pavadījām treniņus. Tur bija tā, ka tur dažiem čaļiem tur botas bija divi izmēri pa mazu. Kādam tur asiņoja kājas, bet... Bet talanta ziņā un tāds deksmes pēc basketbola tie čaļi tiešām bija. Kas šitas čaļs spēlē Nigērijas izlasē tagad, Francis uzvārds laikam, viņš bija jauniešu izlasēs. Tā bija tev tāda kopumā ļoti vērtīga. Un... Jā, es nedēļu tur biju, ēdu ananāsus tikai, jo neko citu nevarēju paēst, tikai ananāsus. Vitamīni. Tā bija ananāsa diēta man tur. Super. Nu, tā ir garšo citādāk nekā Latvijā. Jā. Ko spēlētājiem ir jāizdara? Lai treneris viņu nobučotu. Nobučotu. Ārnas Labūskas, jā. Es atceros to brīdi un tajā mačā daudz emocijas. Un īstenībā tas cilvēks, kurš pašaizliedzīgi cīnījās katrā epizodē, un viņš bija tas, kurš spēlē vienmēr ar enerģiju, vienmēr atdevās līdz galam. Un paldies viņam par to. Šeit mums ir Jānis Blums un Prāta Vētras puiši. Viņus jā. Ir vieglāk satikt ārzemēs. Jā. Šis ir Krievijā. Jā, tas ir Permā. Jo īstenībā vienā dienā pēc treniņa man Jānis saka, klausies, Prāta Vētrai koncerts, a tur ir kaut kāds roku festivāls vai kaut kas tam līdzīgs. Es saku, jā, nu jāiet. Tad mēs, protams, aizgājām. Tā ir viņu tā grimēšanas istaba. Šī vieta vispār. Tā zāle, kur notikās, tas ir tāds Permā slavena vieta, kur ir tā kā mums sporta pils, kur daļslidotāji un tā tālāk reku, arī var redzēt bildes augšā. Tā kā mēs ar viņiem pakomunicējām, izbaudījām vakar ar viņiem koncertu un tā tālāk. Kā, jo Jānis bija pazīstams, jūs bijat pazīstami iepriekš, aizkulis, es tā saprotu. Jānis, jā, Jānis Blums, jā. Uh-huh. Viņš vienkārši ar viņiem vairāk kontaktā un tad mēs kopā kā latvieši gājām ļoti ciemos. Nākamajā bilde man izraisa pārdomas, jo es vienmēr gribu zināt, kas notiek galvā šādos brīžos, ja? Uzvar Latvijas čempionātā. Tas ir 2015. Gads, ja? Jā. Patīkamas emocijas. Tas ir tāds brīdis, kad tu nonāc jau tuvu savam tādam, nu, sezonas mērķim, varbūt ne tādam dzīves sapnim, bet
Bet tajā brīdī tas bija tiešām liels panākums. Koši, ja. Parunāsim par tevi un sportošanu. Jā. Šis ir 2011. Gada pusmaratons skrējiens, ja, un pēc tam tu vēl skrēji pēc 5 gadiem vēl pilno maratonu. Tad pilnīgi tāda kardio slodze. Tas ir mērķiecīgi iet uz to, lai tu varētu darbā būt, kā saka, formā vai kāpēc? Nu, pusmaratons bija, īstenībā pusmaratons arī tagad varētu noskriet bez baigās gatavošanās, bet maratons bija tā, es biju tieši Grūzijā strādāju, un no Grūzijas es braucu atpakaļ, pa cik mēs trenējamies vienais dienā, tad es tur kaut kādas divas nedēļas pirms maratona paskrēju pa 10 km dienā. Un tad man draugs saka, nu ko, varbūt maratonu noskrenam, bet viņš bija gatavojies, viņš saka, davai uzskrenam. Es saku, nu, nezinu, varbūt, nu labi. Nu tad pusmaratonu es noskrēju, manuprāt, stundā 45, kas, man liekas, ir ļoti labs rezultāts. Kopējais laiks bija 4 stundas, kas priekš tiem, kas skrien, ir nekas, bet priekš manis, ka es gatavojos tur kādas pāris nedēļas, nu, varbūt mēnesis maksimums, ne ļoti nopietni, bez nekādām tur piedevām un tā tālāk, vienkārši tā uz dabisko skrēju. Tad pēc pusmaratona bija OK, pēc 30. Kilometra man visā ķermenī sārāva krampi. Tad es tur pie ātrās palīdzības paņēmu tādu pudelīti ar magnēziju, uzreiz izdzeru, jo viņi nevarēja špricēt, nezinu, kāpēc viņi nevarēja man iešpricēt, lai man atlaiž tur kaut kas. Tad es tur kaut kādu kilometru pasoļoju, un tad es tos pēdējos 12 kilometrus es nofinišēju. Es domāju, tas bija tāds, nu, rakstur, tu spēka vairs nebija nekādu, bet negribējās apstāties, jo bija padarīts jau tik daudz, kad gribējās nofinišēt. Nu, sports jau vispār par raksturu, vai ne? Nu, laikam jau tā ir, jā. Un te arī fragments no pandēmijas. Garš jo garš pārgājiens, 95 kilometri. No Engurs līdz Kolkai. Kompānija arī tāda, teiksim, vērā ņemam. Kolorīte. Jā, Kolorīte, Latvijas kickbokseris, Eiropas pasaules čempions, Zaužs Dževādovs pa kreiso roku. Jā. Nu, pastāsti. Nu, pirmkārt, tie ir mani draugi. Mēs patrenējamies arī kopā ar viņiem ik pa laikam. Protams, ka viņi trenējās tajā virzienā ļoti daudz. Es viņam pievienojos tikai tad, kad man ir brīvs laiks. Tu tā es tā vienkārši pievienojos. Nogāju. Jā, viņi vienmēr man pieņem, teiksim, procesā, kad es esmu brīvs. Tā kā. Bet īstenībā tajā laikā bija iespēja tiešām izbaudīt Latvijas dabu, Latvijas jūru, Latvijas pludmales. Visos tajos pārgājienos īstenībā bija ļoti fantastisks laiks. Saulrieti, saule spīdēja. Nu, vienīgais mīnus varbūt bija tas, kad pludmalis laik iet uz vienu pusi, tu ej pa vienu malu un tev sāk sāpēt ceļi. Vienā pusē. Bet tas laikam ir vienīgais no mīnusiem. Un es domāju, ka jebkuram latvietim ir vērts šādos pārgājienos iet, uzlādēties ar enerģiju, nopeldēties, teiksim, pēc tam arī augstā ūdenī. Tā kā tas bija tiešām ļoti labs laiks. Pilnībā piekrītu. Nu, tas arī viss no manis. Saku tev milzīgi paldies. Esmu iedvesmots, ceru, ka skatītāji arī. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Mēs turpinām sarunu ar Nikolai Mazuru. Cilvēks, kurš Latvijas basketbolā ir nācis no Bauskas, dzimis krievs, saka, esmu latvietis, un tāds viņš arī ir, jo, lai trenētu Latvijā basketbolu, tur jābūt arī kaut kādām tādām virzienām, kas tevi jauspotē šis te latvietiskums, un tas tevi izdevies ir. Vēl jau vairāk tu pašizaugsmas basketbolu dienas gramatesi izdomājis, iecerējis jaunajiem cilvēkiem, tā noderēs, unikāls produkts. Meklējiet, prasiet, starp citu, kur var prasīt, kur var meklēt šo basketbolu savienībā? Sportbodē. Labi. Un tad, nu skaidrs, kurps stāv uz galda. Ja būtu sportisti, šeit būtu, nu, atbilstoši Nike, Adidas, kaut kādi zābaciņi, tam līdzīgi. Jā, trenera kurpes. Gaidīja, ka tās būs laķens. Jā, tev noteikti es redzēju bildē, met gaisā, tad bija laķens. Jā. Tagad, pirms nācu uz raidījumu, saka, tās man ir kurps, kurš es vēl tikai uz spēli pa ielu, nei. Jā. Un šīs te kurps ir trenera, Mazura, kaujas apavi. Tad vispirms tu uzvalc kreklu, pēc tam bikses, ja? Un tad kurpes. Ja?
Kāda loma Kurpēm ir? Jābūt ērtām, skaidrs trenerim, vai ne? Nu, es skatos tā tīri no komforta ziņā. Nesāpēt ceļi, jo daudz tāpat tu tur staigā pārvietojies. Nu, konkrēti šīs Kurpes ir vienkārši man ir visārtākās, kādas ir. Jā. Kāpēc nav laķenes vairs, jo laikam tomēr mode mainās un tomēr treneri jau pārējās tādu casual stilu vairāk. Tāds... Mode mainās treneri? Nu, treneriem, jā. Kas tagad notiek? Kas ir modē treneriem? Ko tu ievērojies? Brīvāks apģērs vienkārši. Tā. Nu, ka nav tik sastaistīts, ka nav tās tur pieņemsim šlipsas. Nu, paskatāmies kaut vai, nezinu, to pašu Armani komandu, ja, tur pagājušos gadus vai kaut ko tamlīdzīgs. Viņam ir ķēdiņas, citi jau vada tumšajās džinsēs kaut kādās. Jā. Vai žaketi ar atšķirās no biksēm. Vai nevelk šlipsi, pieņemsim, jā, vai kāds tur kaut kādus polo velk. Nu, dažādi. Līdz šortiem vēl nav tikuši? Nu, līdz šortiem, man liekas, vēl tikai nav. Eiropas un pasaules čempionātos vasarās vai kas spēlēs. Tur ir, jā, tur ir polo, tā kā man tagad, un šorti, attiecīgi izlašu simboliku. Mm-hmm. Kas tev vēl ir svarīgs kā trenerim? Kas tev pie rokas vēl noteikti spēles laikā ir obligāti? Bez kā tu nevari iztikt? Nu, noteikti flomasters. Ah, flomasters, protams. Jā. Jā, dēlīts. Jā. Un attiecīgi galvā pieraksti. Galva. Schēmas, tās ir galvā vai tad ir kaut kādas atzīmītas maziņas lapiņas pieraksti piezīmītas? Ir laiks, kad ir piezīmīts, ir laiks, kad ir galvā, bet es cenšos izdarīt tā, lai man viss turās prātā. Mm-hmm. Lai es varu, teiksim, to, ko es iecerēju, tam plānam iziet cauri. Jo tomēr tas mirklis, ka tev, nu, vai tu lasi, jau spēlē īstenībā daudz, kas paiet. Jā. Tev jārēģē, varbūt ir nedaudz ātrāk, nekā tu spēji izlasīt un varbūt kaut ko tur atrast savu svarīgu. Jā. Tev ir svarīgi kā trenerim, kur stāv dēlītes spēles laikā, kur marķieris, jā, respektīvi. Jā. Jā? Jā. Kur tas notiek? Tas ir noslēpums? Nu, tas tāds. Noslēpums. Bet sezonas laikā cik tu salauzi tos dēļus, jo te jau var arī valēt pret zemi. Šis ir jaunais, īstenībā tas iepriekšējais vecais kaut kādus divus gadus nokalpoja. Jā, bet salauzis neesi, es domāju, aiz dusmām, jo dēls lido, ne? Nē. Nu, treniņās kaut kad retu reizi sanāk viņu uzmest zemē, bet nē, nav salauzis. Bet ir treneri, kas ieģērtojas un ka lidīm pret sienu? Tev tā nav? Nu, citreiz jau emocijas ir tik augstu vilni, kad kaut kas ir jāmaina, ja, tad ir arī tāds paņēmiens. Cik tev ir svarīgi izējot uz spēles, paskatīties spogulī, mats sakārtot, ielikt kaut kādu kondicionieru tur, nu, respektīvi laciņu iepūst, ja tā, nu, okay, jo es taču esmu publiski, ja, spēlētāji priekš arī, nu, tā kā. Tas ir svarīgi? Es domāju, tā ir standarta procedūra, ikdienas procedūra. Nu, ikdienā no mājas tu arī neizē ar izpūrušiem matiem. Jā. Tu vienkārši mēģini izskatīties ikdienā tā, kā tu tāpat izskatīsies arī spēlē. Nu, teiksim, tev tikai sporta tērps nomainās uz uzvalku. Jo es domāju, ka ja tu šodien staigā ar šādiem matiem, bet uz spēli nāc ar rezīti, nu, arī spēlētājiem būtu kaut kas savādāk spēkšņi. Jā, nu, kā tad treners vakar viņš bija tāds un šodien šitāds, tad viņš varbūt kaut ko mainīs. Jā. Jo īstenībā jābūt, es domāju, tādam konservatīvam. Patstāvīgam. Anu, tu katru dienu esi dari, spēlētāji dari savu darbu, un tad tas ritms ir tāds, kad spēle ir daļa no procesa. Mm-hmm. Tā ir daļa no procesa, un to nevajag nekur izlikt ārā. Vienkārši jādara darbs. Jā. Jānis Gailīts, kolēģis tavs, pēdējā laikā ir sasniedzis hītu saistībā ar savu lamāšanos. Ja tev ar sanāk lamāties? Nu, gadās jau. Neviens jau nav svētais. Es domāju, tā profesija tāda, ka emocija kontrole ir ļoti svarīgs, ļoti būtisks elements vispār cilvēkam, nu, personības tādā izaugsmē. Yeah. Jo tu vairāk spēj kontrolēt savas emocijas, jo tu vairāk pēc tam vari apzināti kaut ko mainīt spēlē. Mm-hmm. Jo īstenībā citreiz treneri arī apzināti tā dara, lai pēc tam kaut ko pamainītu. Latvijas basketbola leģendai trenerim Armandam Krauliņam bija tāda metode, viņa tiesneši gāja garām. Viņš tā it kā garām iet, un tu vispār skaties šo spēli, tu vispār, nu, ko tu te kontroli? Nu, respektīvi, nu, viņš tā kā skatās prom, bet ar tiesnesi sarunājas, nu, tā, nu, konkrēti, ja, tur saliek visu pa plauktiem, arī droši vien, nu, visus vārdus izmanto. Kā tev ir šajā sakarā tiesnesis un treneris? Jo tiesnešiem ir noteikti loma, un spēlētāji pārstarā, nu, viņi runā uz laukumu, ja, bet viņiem iedod tehnisko par to. Tu apstrādā viņus laukuma malā. Ir tev metode? Es nedomāju, ka tā saucās apstrādāšana. Es domāju, ka jebkuram cilvēkam patīk vārds komunikācija, gan tiesnesim, gan trenerim, ja, kad viņi nevis apstrādā, bet ar viņu komunicē.
Jā, bet paskaties, kāds spiediens uz mums ir. Uz mums ir šitajā situācijā. Un jūs nevienu piezīmējāsiet iedevu, nevienu, tur, kur mēs ejam cauri, tur, kur Anžēm, tur šeit bija. Nu, bet ko liekas? Te spēlētājs skrēja jautājumu, jūs neredzat autumu? Protams, ka spēle ir tik dinamiska un tik daudz strīdīgas epizodes, 50 uz 50 situācijas, kur var dot sodu, var nedot sodu. Ok, es esmu iedevis tev sodu. Nu, piemēram, tavai komandai sods ir iedots, un tu redzi, nu nepareizi, iespējams, divdomīgi. Ja? Ko tu man saki? Es gribētu, lai tu pievērs uzmanību tai situācijai vairāk nākamreiz. Un pēc tam, kad tie kolēģi nomainīsies un nāks nākamais kolēģis, es viņam atgādināšu, ka tā epizode ir būtiska. Tu vēlreiz atgādini, ja tu neļauj viņam aizmirst. Un ja nāks trešais, tad es atgādināšu arī tam trešajam, lai viņš arī skatās, kad viņš ir tajā situācijā. Jo tā epizode, tu tā kā to vēl uzsildi, ja? Saki, ka atceries, kas tur bija. Nē, es ne tā kā, nevajag darīt tā, jo tiesnes arī ir cilvēks, kuram arī mainās tās situācijas ļoti ātri. Bet citreiz ir tā, ka pieņemsim, viņiem ir jāskatās, teiksim, kaut kādā augšējais moments, ja, bet viņi, teiksim, neredz kājām, tu pieņemsim, nostaigāt, ja, kaut kāda. Bet, ja viņš to, nu, teiksim, nofokusējas nedaudz vairāk, ja pamaina fokus, ja, tad viņš arī ierauga, kas notiek tur lejā. Pieņemsim, viņš var nofiksēt, ja, nevis tikai handchecking, kad tur aiz rokas kāds kaut kur, ja, bet, kad, pieņemsim, uzbrucējs tur atrās balsta kāja, pieņemsim, ātrāk. Ja un iegūst priekšrocību. Tu esi izplānojis spēli. Iesildoties redzi, ja tev ir pieciniekas galvā, nu skaidrs, viņi zina, ka viņi ir laukumā, un tu redzi, tas Džeks nav gatavs. No mana piecinieka? Jā. Ko tu dari? Citreiz iesildošā daļa ir ļoti mānīga. Un tev jebkurā gadījumā ir jāiedot spēlētājiem, ja tu esi iedevis viņam sagatavoties spēlētājs zina, ka viņš sāks starta pieciniekā, tad viņš sāks starta pieciniekā. Kaut uz minūti. Jā. Kaut uz minūti. Jā. Citreiz ir tā, varbūt retāks gadījums, ka tu pienāc un pasaki, teiksim, spēlētājiem, sāksi tu vai tu, atkarībā no tā, vai viņi sāks tā vai tā. Mm-hmm. Un tad, teiksim, tu zini, ka pretinieks var sākt ar, piemēram, tur pieciem spēlētājiem, bet viņš vienu maina, un tev ir ērtāk spēlēt ar pretējo spēlētāju. Tad tu pasaki spēlētājiem, kad var sākt vai nu tas, un tad viņš zina. Ja sāks viņš, tad es sākšu, ja ne, tad cits sāks. Tev ir speciāli jāuzvelkās pirms spēles, teiksim, vai tas noskaņojums, es domāju, zini kā, kāds izdzer kafiju, ja? Kādam vajag kaut kādu tableti, ja? Kādam vajag validolu, ja? Kas tev ir vajadzīgs? Ja? Kādai jābūt tai pašsajūtai, rutīnai? Nu, pirmkārt, es spēles dienā maz ēdu, kopumā es vispār neēdu gaļu jau kāds pusotru gadu un zīvi. Kā tad tā? Tādas lietas. Lai, teiksim, prāts un ķermenis spēj strādāt ar lielāku enerģiju. Salikt kopā to visu, jā? Jo tas īstenībā traucē. Smags ēdiens traucē prātam pieņemt lēmumus, ātri reaģēt un tā tālāk. Mm-hmm. Spēļu dienā, es domāju, tad lielākai daļai ir kaut kādi savi rituāli, bet ir no rīta ir šutarauns, tad ir spēles plāns, kas tik nodot spēlētājiem, tad ir pusdienas laiks, kurā ir, teiksim, pusdienas. Kādam tā ir diendusa, kādam tā ir pastaiga, kādam ir kaut kas. Nu, spēlētājiem skaidrs, ka ir diendus. Es pa dienu ļoti reti, kad guļu praktiski. Ko tu dari tajā laikā, varbūt, kamēr šie guļu? Varbūt reiz gadā. Bet es pārēju cauri, izēju cauri, vēl tur spēles kaut kādām epizodēm. Video paskaties? Jā. Es sagatavojos vairāk uz kaut kādām situācijām, kas ir plāns B, C, D. Kas varētu būt, kad tu pasēdi klusumā, man nepatīk, kad ir skaņa kaut kāda apkārt un tā. Tad, kad tev neviens netraucē, un tad arī varbūt pienāk tie brīži, kad tev atnāk kaut kāds, teiksim, momenti, ko varētu darīt labāk, mainīt, vai teiksim, kaut kādu citu situāciju izmantot, varbūt labāk sākt ar to kombināciju, vai, teiksim... Vai beigt? Arī, jā. Tas brīdis ir pienācis. Rekvīts dēlīts. Jā. Respektīvi, uzdevums baigi vienkārši. Vefiņš ar ogri. Ja, šogad spēlēs Final Four, un izšķirošā spēle, ja, par zeltu. Nu, jūs esat tikuši galā Final Four ar tiem pirmajiem pretiniekiem, ja, un jūs par zeltu pēdējais uzbrukums. Vefs ir vienu punktu priekšā. Tu zini savu spēlēs, kas tev laukumā būs. Un tu zini, ko Vefs izliks. Ja? Nu, teiksim, ideālajā versijā. Ja? Ok, rādi man. Es esmu atnācis tagad. Tu esi paņēmis pārtraukumu. Kāda kombinācija? Un man ir mīnus viens? Jā, tev mīnus viens kombinācija. Jā. Un stāsti, runā, es jo tu stāsti. Esmu dārgais. Esmu Kristaps dārgais. Jā, ok, es esmu Kristaps dārgais. Runā ar mani. Labi, tad es uztaisīšu tādu kombināciju. Tad Kristaps dārgais būs šeit. Ok. Ok, un viņš spēlē mums pa numuru 4 parasti. Ceturtais, ok. Ok, tālāk mēs uzliksim numuru 3. Tas var būt Pineta vai Zēbergs, pieņemsim. Okay.
Rinalds, kurš vienmēr met auts. Jā. Okay. Sirsniņš. Jā, jā. Tad mums ir kāds spēlēties, kurš iet pa 5. Jā. Agrāk tad bija Kaspars Bērziņš, Renārs Magon okay, okay. vai Jānis Pozņeks. Jā. Un tad mēs ieliekam te Andrejā. Pieņemsim. Jā. Tad mēs skatāmies, kā ir aizsardzība. Ja mēs būsim piefiksējuši, kad teiksim, aizsardzība būs šāda, jā. Ja mums vajag, kā jūs rādat, divus punktus, jā. Mums ir mīnus viens, mums vajag divus punktus, mums vajag mēs trīnī. Tas nozīmē, ka mēs varētu tikt cauri ar kaut kādu vienkāršāku situāciju. Jā. Tad mēs uztaisīsim tā, ka šis cilvēks aizdīs savu spēlētāju šeit. Numurs 5 spēlēs šeit, un tas aizsardz, kurš stāvēs te, tad mēs atbrīvosim vietu. Un Rinalds vienkārši mēģinās pārmest Kristapam Dārgiem, lai viņš iemet divus punktus no apakša. Tā kā man būs no apakša iemet? Jā. Ja mums ir mīnus viens. Jā. Ja mums būtu vajadzīgi trīs punkti, mēs darītu to... Ar cerību, ka sots vēl. Nu, okay. Ar cerību, ka sots tā doma, jā? Tas arī dara, jā. Mm-hmm. Un arī vai ir bijis tā, Koļi, kad šādu te izklāstu laikā, jā, spēlētājs saka, treneri, zin kā, netaisiet uz manu kombināciju. Netaisiet kombināciju uz mani. Nē, tā nav. Tā nav bijis. Tā nav, jā. Jā. Jo tāda spēlētāja tajā līmenī nenonāk, vai ne? Jā. Jo visi grib iemest pie izšķirošo punktu. Var nesanākt viņiem, vai ne? Es domāju, ka drīzāk trenerim ir jāredz citas lietas. Nu, pieņemsim, ja spēlētājs tagad stāvē šādi, jā, jā. Tad šī kombinācija jau nestrādās. Un tad to vienkārši jāsaka. Ko nozīmē šādi? Pastāsti. Nu, pieņemsim, ir tā, ka spēlētāji aizsardzībās sēdz kaut kādas līnijas vai kaut kādas situācijas, jā. Pieņemsim, ja viņi zin, ka mēs ar garo ļoti bieži gribam saņemt, piemēram, pirmo piespēli, jā, tad viņi nostājās tā, ka viņi var pavadīt un mainīties ar šo spēlētāju. Mm-hmm. Tad šis spēlētājs var ierauties te iekšā. Bet šajā situācijā, pieņemsim, konkrēt šajā situācijā, jā, tad, ja aizsardzība ir šāda, tad mēs varam iedot bumbu apkārtās grozi. Vai tev ir bijis tā, ka tu sīmē, jā, skaties, visi apkārt stāv, un tu redzi, kas viens džeks, tu rādi, ko tu gribi, jā, viņš tāpat izies un izdarīs. Viņš tāpat darīs to, ko tu tur zīmē, nedarīs viņš to. Tev ir bijusi tāda situācija, ka tu redzi, ka viņš neklausās tevi un tur stāst, ko tu gribi. Un... Nē, tad beigās vienkārši jāatrod tādi pieci spēlētāji, kuri darīs to, ko okay, tu gribi. Tā ir atbilde un viss. Labi. Mums savukārt jāatrod ir viena likmīta, un likmīta baigi elegantā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Reku Sinotips, mūsu kolēģi, ja, viņi piedāvā dažādu azartu izpausmes, un mēs šajā sakarā arī, Bauskā futbola spēlē. Latvija Melnkalna, pasaules kausa kvalifikācija. Ja, 24. Marts mēs sākam, ja, nu, cikls, ne cikls, nav svarīgi, ja, spēlējam Rīgā, Rīgā spēlējam. Ja, Latvijas futbolisti, Latvijas izlases. Nu ko, kāds būs rezultāts? 2-1 Latvija vinnēs. Tātad 2-1 pret Melnkalnu. Ja? Jā. Sāks ar uzvaru? Protams. Ok, ok. Neskāp, ko lai man izvēlēties? Nu, zaudēt jau tu nevar, vai... tu nevar likt zaudējumu. Nē, nē, nē. 2-0, tas bija Latvija, traku. Latvija, 1-0. Latvija, nu, Latvija. Skaties, Latvija. Tev jāliek 3. Nē, nē, es saku 0-0. 0-0? Jā. Es saku nešķiet. Domās, ka būs neinteresants futbols? Nu, kāpēc neinteresants? Jā. Viens vārds neieskaitīs. Ja? Un būs vien pendeli, kur neiesitīs. O, tad jau te ir... Melkalni neiesitīs. Jā, var sakot, man 0-0, 2-1, un paskatīsimies, kas būs tuvāk. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Un es tev teikšu, Koļi, paldies, un savāc arī tu Latvijas basketbola jauno paudzi šai vasarai, lai tev izdodas tas mērķis, jo atgādināšu pasaules kausa notiek Latvijā, tu vadi komandu, tie visi... Var spēlēt potenciāli kādreiz vislabākajās līgās, tā skaitā NBA. Nu, un tad sekmes. Mērķis tev ir izvirzīts tam visam? Kaut kāds, zin kā, vajadzētu sasniegt to... Pasaules čempionātam? Jā. Iekšējais, protams, jā. Jā, bet atklāt negribi. Nē. Spēlēs redzēs. Nē, tu jau redzēsi, bet vienkārši nu, nav ko atklāt noslēpums, jā? No sākuma jāizdara ļoti liels darba apjoms, lai sagatavotos tam visam turnīram. Man patīk, ka tu uz zemes stāv. Man patīk. Paldies tev. Ja. Lai tev veicās turnīrā. Agnete, paldies tev. Ar labvakar. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.